Re! Viss ēters ir te! Startautiskā izstāde Expo 2020 Dubajā tika atklāta 1. oktobrī un turpināsies līdz pat 31. martam. Un Latvijas paviljona līdz šim apmeklējuši jau vairāki tūkstoši apmeklētāji, un to skaits ar katru dienu aug. Tagad ikvienam interesantam ir iespēja doties ekskursijā arī virtuāli un uzzināt par Latviju vairāk, lai pielādējat savā telefonā īpašu lietotni. Par to, ko Latvija ceļgaldā izstādē, šorīt plašāk mēs izvēcāsim Latvijas paviljona Expo 2020 direktoru Ingu Ulmanu un arī Rocketbean Roastery vadītāju Anci Romanovski. Labrīt, labrīt Dubaja! Labrīt! Labrīt, Latvija! Labrīt visiem! Tiešām prieks ar jums šorīt sazināties. Kāds noskaņojums, cik darbīgs rīts jau sācies jūsu pusē? Kā saka, mums Dubajā diena nekad nebeidzas, jo, kā saka, Arābija aktējas pēc saules rieta, līdz ar to mēs tam pielāgojamies, saujuši ceļus ar pirmajiem gaļiem, un mēs tad esam atkal atpakaļ īstie latvieši. Tā kā ir ļoti aktīvs rīts, esam, varētu teikt, pirmo dienu pēc pārtikas izstādes, kur mums tikko piedalījās, principā mums bija divi Latvijas paviljoni, viena bija Jammex, kas bija uzkodu izstāde, kurā piedalījās 6 Latvijas uzņēmumi, un otra bija Specialty Food Festival, jeb gourmet un luksus produktu izstāde, kurā piedalījās 5 Latvijas uzņēmumi. Man te aiz galda ir arī tāds mazs klāsts ieskatam izlikts, ko tad mēs šajā izstādē no Latvijas bijām atveduši, bet, protams, Latvijas paviljonā mēs parādam un prezentējam visas nozares, un līdzīgi kā pārtikas misijāms ir bijuši jau kosmosa nozare, jūs arī pieskārāties ziņā būvniecības nozare, un, protams, informācijas komunikācija tehnoloģija nozare jau arī ir bijusi ciemos. Kāds tad ir tas mūsu stāsts? Ko mēs, Latvija, par sevi stāstam, un nav ko slēpt, ko mēs pārdodam tiem, kuri nāk uz mūsu paviljonu? Nu, tātad mūsu paviljons ir veidots no diviem stāviem. Paviljona pirmajā stāvā mēs sniedzam tādu kā ieskatu vispār, kādas ir Latvijas vērtības, ar ko mēs esam slaveni, gan no kulturālās un vērtību cilvēka puses, gan mēs arī ļoti daudz cenšamies parādīt, kas tad ir šie mūsu uzņēmēji sasniegumi pasaulē, un kas varbūt ir tādi globālāki zināmi vārdi, kur tie mūsu sasniegumi ir jau pamanāmi. Piemēram, jā, jums šeit ir redzams 360 virtuālajā versijā UAVRI drons, tai pašā, kurš tiek izmantots Fukushimā. Tad mums, piemēram, ir tādas lietas parādītas kā Veneras roveris. Jā, šis ir mūsu biznesa stāvs savukārt, kur tad mēs jau parādām visus tos produktus, kas lejā ir video, tādā realitātē. Un cilvēki tiešām nāk un aptausta. Šeit ir elektriskais go-karts. Paralēli mums ir mūzikas stūrītes, kur ir gan Jay-Z mikrofons, catchbox, protams, mikrotika, mikrotīkli, kas visā pasaulē ir pazīstami. Groglās stikls, kurš ir tātad Luvrā, zinām, aizsargā dārgākos mākslas darbus, šie te dizaina produkti, mūsu kosmētika, ar ko mēs arī lepojamies. Līdz ar to mēs cenšamies parādīt visas tās nozares un parādīt to, ka tīri, ja varētu teikt, laust to stereotipu, kas vēsturiski ir bijis, ka Latvija ir lielākoties lauksaimniecības vai kokrūpniecības valsts. Mēs cenšamies laust to, ka mēs esam inovāciju tehnoloģiju valsts, un ir tā vieta, kur arī citu valstu uzņēmējiem ir iespēja gan dibināt savus uzņēmumus, gan savest kopā akadēmisko, privāto un valsts sektoru. Ir tas playgrounds, kur ir gudrie prāti, kur ir lieliska ekosistēma, lai atbalstītu visas aktuālās industrijas un īpaši, protams, inovācijas un biomedicīnas, bioekonomikas jomā, fotonikas jomā. Jā, nu prieks, ka tiešām mums Latvijā ir ko piedāvāt šajā starptautiskā izstādē. Anci, kā jūs teiktu vispār, ja jūs pasakāt vārdu Latvija, kādas vispār interesentiem ir pirmās asociācijas vai vispār tādas ir par mūsu valsti? Kāda ir situācija? Nu, sāksim ar viņu zin, ko ir Latvija. Tad mēs, protams, varam viņus abeidināt ar to, ka mums neaug kafija, bet mēs mākam kafiju pārstrādāt, kas attiecās uz mūsu uzņēmumu. Un mēs jau esam šajā tirgu veiksmīgi sev pierādījuši jau 2 gadus, kā mēs sadarbojamies ar vietējiem partneriem, no kuri tad arī palīdz mums nešot Latvijas vārdu vietējā tirgu. Un patiesi man ir lepnums ar to, ka mēs izceļamies ar savu meistardarbu. Ja, ka šī te kafijas kvalitāte viņiem kā arābiem, kas ir kafijas, būtībā tāds kafijas kultūras sākums, ko, nu, no kur arī cēlies ir kafijas kultūra,
tā kā viņi ļoti augstu novērtēja labu kafiju kvalitāti, un mēs ar to varam lepoties un esam priecīgi par to, ka mēs tiekam ieņemti. Jā, un atzīti, un labprāt cilvēki tiešām pērk, un es laikam gribētu uzteikt, kā saka, ja man prasītu, kas ir tā formula, kā varbūt Latvijas uzņēmējiem iekļūt šajā tirgu, tad arī iemesls, kādēļ Ancis ir šodien man šeit blakus, es kā piemēru varu minēt, Rocket Bean Roastery arī sākuši ir ražot, jeb graudu. Tradicionālās receptes, viņu kafiju, kahva, un arābiem ir ārkārtīgi svarīgi, ka mēs iedziņāmies viņu kultūrā un to produktu asimilējam. Viņa nu, teikt, tas skaidrs, ka arābu pasaulē kafija ir milzīgs kults, un patiesībā jau daudz arābu uzskata, ka tikai tur grauzdēta, pārstrādāta kafija ir tā īstā, bet būtiskais jautājums ir, kas ir vajadzīgs mūsu uzņēmējiem, lai ielaustos ļoti, ļoti lielā biznesa pasaulē, daudz miljonu biznesa pasaulē, lai pierādītu sevi un lai ir jums rēķinātos. Anci? Mm-hmm. Nu, es teiktu tā, ka šis tieši kā reize mēs runājam par Dubaju, viņi ir kā tādi vārti, ja parādas durvis uz tuviem austrumiem, jeb uz visu MENA reģionu. Ja, tad, ja Latvijas uzņēmums ir pirmkārt gatavs, viņš ir uzdrošinājies spērt šādu soli, viņš jūtās pārliecināts ar savējo produktu kvalitāti un spēju, nodrošināt, nevis saržot vienreiz, bet atkārtoti noturēt šo te savu produktu kvalitāti. Es domāju, iespējas ir diezgan lielas. Protams, tajā pašā laikā jārēķinās arī ar milzīgu konkurenci un jāsaprot savu spēku apjoms, lai tu varētu arī nofokusēties uz kādiem klientiem un uz kuriem tirgiem tu esi gatavs startēt. Kāda jo pieprasījums tradīcijām šeit ir milzīgs. Un mentalitāte, cik atšķirīgas ir tās, ar ko jārēķinās nu, tādam parastam, tā teikt, vidējiem latviešu uzņēmējiem, kas viņi sagaidīs? Es domāju, ka komunikācija, protams, arī ļoti svarīgs elements. Man varbūt savā ziņā personīgi ir paveicies, jo šajā reģionā es esmu nodzīvojis 4 gadus un vadīju grauzdēto šeit pat uz vietas. Līdz ar to man šī komunikācijas atslēga jau ir rokās, ja? Bet pilnīgi viennozīmīgi visiem vajadzētu arī, kā jau Inga pieminēja, ja? Natūrā un mazliet saprast, kāds tad ir viņu pamatvērtības un rašot komunikācijas veidu ar viņiem, jo, protams, viņiem tas ir svarīgi. Kas ir tās pamatvērtības? Kā jau mēs pārdevēji bieži vien uzsveram, ir pirmkārt arābos ir jāieklausās. Jā, tātad nevis tas, ka mēs ejam ar savu uzspiestu, nezinu, es esmu labākais vai labākais, varbūt vispirms jādzird ir tas, ko tad viņš no tevīm sagaida. Jā, mēs jā, un tad jau mēs varam skatīties, ko mēs viņam varam piedāvāt. Ja mēs jau nedaudz redzējām šo virtuālo tūri, kas ir iespējama tiem, kas nav klātienē. Es ap citu ir izveidot arī interaktīvu spēli Explore Latvija Expo 2020. Kā jūs paši šo spēli esat jau izspēlējuši? Protams, jo šajā spēlē ir iespēja cīnīties un par savas valsts, kā saka, titulu kopējā listē. Tādēļ es tiešām aicinu latviešiem šo spēli izmantot kā tādu interesantu, interaktīvu formātu, kā iepazīt Latvijas paviljonu. Un esam izspēlējuši un esam saņēmuši arī ļoti labus atsauksmes par spēli. Un jāsaka, ka Latvija šobrīd vismaz no mums zināmajiem paviljoniem ir vienīgā, kas piedāvā virtuālo spēli, lai iepazītu gan valsti, gan mūsu uzņēmējs, gan kultūru. Jo, protams, pandēmijas laikos ne visi varbūt var ceļot ar dažādi ierobežojumi. Tā kā atsauksmes šobrīd ir labs un cenšamies paviljonu rast pielāgojumu un pieejamu visiem pasaulē. Ko lai izdodas Latviju parādīt no vislabākās puses, protams, lai daudz vērtīgu kontaktu. Un paldies par sarunu šorīt. Paldies par sarunu. Paldies. Paldies jums. Paldies, vislabi. Šorītā mēs sarunājamies ar Latvijas paviljonu Expo 2020 direktoru Ingu Ulmanu un Rocket Bean Roastery vadītāju Anci Roman.